Re, viss ēters ir te! Iepriekšējās dienās ziņās jau izskanējušas prognozes, ka šonedēļ Latvijā gaidāms pirmais sniegs, tāpat iespējams rudens vētras un straujas temperatūras svārstības. Vairāk par to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš pat labam pievienojas mums tiešraidē. Toma, labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi! Pērnam šo laiku jau sniedziņš bija, nezinu, cik slapšs, cik balts, bet kaut kādas pirmās pazīmes. Šogad mēs it kā kaut kam līdzīgam tuvojamies, tā vismaz šķiet pēc tā temperatūras režīma. Ja? Kā īsti ir, kad mēs varam sagaidīt jau šonadēļ pirmo snikšanu? Jā, pagājušajā gadā tieši šajā datumā, 18. oktobrī, pirmais sniegs bija Ziemeļlatgalē, ļoti simbolisks, uz zemes tur nekas daudz nepalika, bet jau nākamajā dienā, 19. datumā, Vidzemē bija pat vairākus centimetrus bieza sniega kārta. Šonedēļ pirmais sniegs arī droši vien būs ne visā Latvijā, bet nedēļas nogalē brīvdienās daudz viet Vidzemē un Latgalē sniks un pat veidosies neliela sniega kārtiņa, bet pirmais pavisam simboliskais sniegs, ko ļoti iespējams pat neizdosies nevienam tā pavisam oficiāli fiksēt, varētu parādīties jau arī šodien, īpaši dienas pirmajā pusē Vidzemē, jo šobrīd no Igaunijas Latvijā ienāk lietus, krusas mākoņi, kuros var būt arī pa kādai slapja sniega pārslēju, jo pagājušajā naktī Igaunijā vairākās vietās ir fiksēts pirmais slapjais sniegs. Bet, kas noteikti jāņem vērā autovadītājiem, jau šorīt pirmo reizi šajā sezonā uz ceļiem ir konstatēts apledojums, jo, ja salīdzina ar iepriekšējiem rītiem, kas šorudan ir bijuši ar temperatūru zem nulles, mitruma ir vairāk, un šoreiz tā ir pietiek, lai uz ceļu virsmām apledojums veidotos gaisa temperatūra. Turklāt Latvijā šorīt nav noslīdējusi zem nulles, tā saglabājas plus 1, plus 3 grādi lielākajā valsts daļā, bet uz Ventspils šosejas, uz ceļa virsmas temperatūra ir bijusi 0, mīnus 1 grāds, un arī atsevišķās vietās Vidzemē ceļa virsmas temperatūras vārstās ap 0, tādēļ jāņem vērā, ka ceļi var būt slīdeni, un, kā jau teicu, nedēļas nogalē, kad parādīsies jau pirmais slapjais sniegs, noteikti autovadītājiem jābūt uzmanīgiem, un šī būtu tā reize, kad nu jau laicīgi doties un automašīnas riepas nomainīt, vasaras riepas pret ziemas riepām, lai nebūtu atkal tajā brīdī, kad ārā sniegs parādās jau saskatāms, un tad visi skrien uz autoservisiem un rodas milzīgas rindas. Bet kopumā par šo nedēļu runājot, nu ļoti dinamiski laikapstākļi būs, jo pēc tāda ilgāka pārtraukuma Eiropā ir ļoti aktīvi Atlantijas cikloni, kas kļūs arvien spēcīgāki, un šonedēļ tie nesīs gan tādu jūtamu siltumu, kad temperatūra sasniegs pat 15-16 grādus, gan gaidāms arī sals naktīs un, kā jau teicu, arī slapšs sniegs. Šodien un rīt laikapstākļi vēl būs relatīvi mierīgi, īpaši rītdiena. Otrdiena būs saulainākā un tad rāmākā šīs nedēļas diena. Gaisa temperatūra gan nākamnakt lielākajā valsts daļā noslīdēs zem nulles, 0-4 grādi un tikai piekrastē tā saglabāsies nelielos plusos, bet trešdien, ceturtdien un piektdien, kad pie mums ieradīsies spēcīga ciklona sistēma, jāreikinās ar ļoti brāzmainiem vējiem. Jau trešdienas pēcpusdienā un vakarpusē jūras piekrastē vēja brāzmas pārsniegs 20 metrus sekundē. Ceturtdienu naktī uz piektdienu kādā brīdī pat ap 25 metriem sekundē un arī iekšzemes novados dažviet vējš varbūt ap 20 metriem sekundē stipras nedēļas vidu un darba nedēļas otrajā pusē. Tādēļ jārēķinās, ka var būt arī postījumi, kas saistīti ar stiprām vēja brāzmām. Pa kādam nolaustam kokam lauku reģionos, tas nozīmē arī pārrāvumus elektrolīnijās, bet nedēļas vidū šie stiprie vēja pie mums ienesīs ļoti siltu gaisu un trešdien gaisa temperatūra Kurzemē sasniegs 15 grādus, bet ceturtdien visā Latvijā 12 līdz 16 grādi, ļoti, ļoti silts laiks būs ceturtdien. Bet tad piektdien temperatūra pakāpeniski sāks pazemināties, brīvdienās brāzmainos dienvidrietumu vējus nomainīs ziemeļrietumu vēju, un sestdien, svētdien temperatūra pēcpusdienās nebūs augstāka par plus 3, plus 8 grādiem, naktīs ap mīnus 2, plus 5 grādiem, un brīvdienās tad lietumu pakāpeniski sāks pievienoties arī slapšs sniegs, un nokrišņi šonadēļ kopumā būs daudz, sākot ar trešdienu, kad pie mums sāks ieplūst siltās gaisa masas, un līdz pat brīvdienām, kad ieplūdīs atkal vēsāks gaiss un lietu arī pakāpeniski nomainīs sniegs. Turklāt šī gada ziema, nu, 2020
21. 22. Gada ziema, kas nedēļas nogalē pie mums tā nedaudz varbūt atrādīsies ar pirmo slapjo sniegu. Aizvadītajās brīvdienās ir ļoti ar tādu krāšņu un pamatīgu uznācienu parādījusies Somijas un Zviedrijas ziemeļos, kur uzsniguši pat 48 cm sniega, un tas nav tālu no rekordiem. Izrādās Somijas oktobrī, jebkad biezākā sniega kārta, kas ir fiksēta, ir 60 cm. Un tā kā šonedēļ arī Somijas ziemeļos turpinās snigt, pastāv iespēja, ka Somi tiks pie kārtīga sniega rekorda šīs ziemas jau pašā sākumā. Bet mēs tātad, jā, gatavojamies tādai kārtīgai, dinamiskai rudens nedēļai. Tā mierīgā rudens daļa ar miglainiem rītiem, saulainām pēcpusdienām, rāmu smalku lietiņu, tas rudens ir garām. Tagad priekšā ir tas mazliet mežonīgais Baltijas rudens. Jā, paldies tev, Tom, par šo plašo ieskatu. Un es domāju, gan mēs, gan arī daudzi citi skatītāji paspēja atzīmēt galveno. Tātad vissiltākā būs ceturtdiena, un droši vien tas aktuāli ir īpaši visiem tiem, kam aktuāls arī skolēnu brīvlaiks un dažādas āra aktivitātes. Tikai nu, kaut kāda ceturtdiena būs vējaina, silta, bet vējaina. Kaut kāda bumba smagāka, es tieši domāju, jāpiekabina klāt pie kājas tiem skolēnam, lai nepūš pa gaisu. No tā runājot par varbūt līdzībās drusku. Paldies, Toms, tādu virskārtiņu izstāstīja. Es domāju, ja mēs viņam ļautu, tad mēs te lekcijas papildinājumu dzirdējuši vēl izvērstāk. Tiešām, nu, interesanti par to, kā un kāpēc, kas notiek mūsu.